Jēkabpilī pirmo reizi norisinājās svinīgā ceremonija, kuras laikā 5 Latvijas pilsonības pretendenti deva solījumu par uzticību Latvijas Republikai. Šāda ceremonija personām, kuras tiek uzņemtas Latvijas pilsonībā naturalizācijas kārtībā, ir pavisam nesen ieviests jaunums. Pērn 1. Oktobrī stājās spēkā grozījumi pilsonības likumā, kas nosaka, ka Latvijas pilsonības kandidāti solījumu par uzticību Latvijas Republikai dod un paraksta svinīgā ceremonijā. Līdz šim solījums tika dots bez svinīga pasākuma. Kļūstot par Latvijas pilsoni apsolu būt uzticīga Latvijas Republikai. Apņemos būt lojālai Latvijai un godprātīgi pildīt Latvijas Republikas atvesmi un likumus. Solos aizstāvēt Latvijas valsts neatkarību un stiprināt latviešu valodu kā vienīgu valstu valodu. Godīgi dzīvot un strādāt, lai vairotu Latvijas valsts un tautas labklājību. Apliecinu, ka mana rīcība nekad nebūs vērsta pret Latviju kā neatkarību un demokrātisku valsti. Svinīgais solījums ir pēdējais solis ceļā uz Latvijas pilsonību. Šodien solījumu devušajiem iedzīvotājiem tagad tikai jāgaida ministru kabineta rīkojums, kas viņus oficiāli pasludinās par pilsoņiem un atļaus noformēt Latvijas pilsoņa pases. Bet pirms šī pasākuma pilsonības pretendentiem bija jāiztur vairāki nopietni pārbaudījumi. Ja cilvēkam ir secinām, kad ir jākārto pārbaudījumi, tad viņam ir jānokārto latviešu valodas prasmes zināšanas, tiek pārbaudītas un Latvijas Republikas satversme un Latvijas Republikas vēsture. Jāzina. Grūti jau īpaši nav, ja tā godīgi. Nu, protams, jāpamācās to vēsturi un satversmi. Tā. Bet tā jau nav grūti. Pilsonības pretendenti atzīst, ka sarežģītāk ir nokārtot valodas eksāmenu, jo viņiem latviešu valoda nav dzimtā valoda. Tomēr vēlme kļūt par pilntiesīgiem Latvijas pilsoņiem dod spēku mācīties un nokārtot visus pārbaudījumus. Daudzi Latvijā ir dzimuši un līdz šim dzīvojuši bez pilsonības, bet dažādi apstākļi pamudinājuši viņus kļūt par Latvijas pilsoņiem. Es gribu piedalīties valsts dzīvē, nu, piemēram, balsot. Mani visi ģimeni. Mana visa ģimene ir pilsonis, bērni un vīrs arī, mēs arī gribam. Laikā, kad daudzi latvieši pamet savu dzimteni un dodas dzīvot uz ārzemēm, netrūkst arī citautieši, kuri plāno stabilu nākotni Latvijā un savu uzticību valstī ir gatavi pierādīt iegūstot pilsonību. Pēdējo 20 gadu laikā par Latvijas pilsoņiem ir kļuvuši 141.618 cilvēki. Sandra Paigļkāne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.